Re! Viss ēters ir te! Septembra beigās Amerikas Savienotajās valstīs Kanzasā skaņi un skanīgi noskanēja arī Latvijas vārds. Tur notika pasaulē lielākais akustiskās ģitāras pirkts spēles konkurss un vairāk nekā 400 dalībnieku vidū atzinīgi tika novērtēts. Faktiski šī konkursa rezervists. Jā, ģitārists Gints Smukais šajā sacīkstēs izcīnīja trešo vietu. Un kopš panākuma kāds brīdis ir pagājis, emocijas droši vien ne, un tāpēc Gints Smukais pie mums šorīt studijā. Labrīt! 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 Nu, pirmkārt, mēs apsveicam ar panākumiem. Paldies! Un izskaidrojiet tiem, kas nespēlē ģitāru, ko tad tas viss nozīmē? Pirkts stils nozīmē patiesībā ļoti vienkāršu lietu. Tā ir tāda spēlēšanas disciplīna. Kur tu spēlē ģitāru, izmantojot pirkstus. Un interesantais ar šo stilu ir tas, ka interesantais fakts, ka šajā stilā, pirkstu spēles stilā var saskrieties jebkurš žanrs, un tāpēc ir aptuveni tāds skaidrojums, jā. Šis konkurss, cik tas ir nozīmīgs, ko tas dod, ko tas nozīmē, kāda ir tā konkurence? Tas ir grūts jautājums, tāpēc ka es labprāt negribētu uzsvērt, ka pats konkurss būtu vissvarīgākais visā šajā ceļojumā, kurā es biju patiesībā, jo patiesībā tā konkursa jēga ir viss, kas notiek pirms un pēc konkursa. Un kas notiek pirms un pēc? Nu, notiek savas, kā teikt, cilts iepazīšanās no dažādām pasaules malām. Tu satiec ļoti daudz dažādas kultūras, kuras runā dažādās valodās. Nu, šī gadījumā daudz bija angliski runājošie, loģiski, bet tas burvīgais ir tajā, ka visiem ir tā vienošanās spēlēt to ģitāru un muzicēt kopā. Nu, tā. Kā jūs pats tikāt līdz ģitārai? Kā es pats līdz ģitārai tiku? Nu, īsi stāstot, agrāk mazāks biju gribēju bungas spēlēt. Un, ar bungām, bet kaimiņi iebildi, ja? Nu, bija problēma ar kaimiņiem, jā. Un, man pašam arī bija problēma ar kaut kādu tādu disciplīnu, varētu to teikt, bet 14 gados es redzēju, ka uz ģitāras mēdz arī bungot, un tas ir kaut kas uzreiz, ko es sapratu, ka man riktīgi patīk arī pa to ģitāru dauzīt un bungoties. Un lai vai kā, un tas, ka harmoniskā un tāda melodiskā pasaule var būt apvienota ar šo bungu pasauli, man likās ļoti interesanti. Nu, starp citu, mēs jau minējām, ka bija vairāk nekā 400 dalībnieki, bet nu, cik sīva bija tā konkurence tāda pēc paša sajūtām? Nē, nu kā, konkurence bija diezgan sīvi īstenībā, jo bija daudzi ģitāristi, kurus es tiešām gaidīju, ka būs finālisti, un tajā pašā brīdī netika, un tas bija tāds pārsteigums arī man, ka es vispār tur tiku finālos, un nu, 400 dalībnieki, nu, tas vēl ir tas saraksts, kas ir arī rezervisti, un attiecīgi konkursā jau ir 40 vietas, kuras ir aizpildītas ar citu konkursu pirmajām vietām. Iepriekšējiem uzvarētājiem. Un tam līdzīgi, lai vai kā, par cik tās 40 vietas ir aizpildītas, tāpat ir iespēja pieteikties, ja nu gadījumā viens vai divi cilvēki neierodās konkursā. Nu, es nu izmantoju izdevību, es pieteicos un es biju. Es īstenībā uz šo konkursu, uz šo pasaules čempionātu jau otro gadu esmu, pagājušajā gadā es arī tur biju. Un vienkārši nu, nesanāca tik krāšņi kā šogad. Nu, tā. Šī trešā vieta, ko tas dod, ko tas nozīmē, tas kaut kā ietekmē arī turpmāko darbu pašam pēc tam? Nu, pašam personīgi tas noteikti iedod kaut kādu konfidenci, loģiski. Bet lai vai kā, šis konkurss, par cik nu, viņš Latvijā ir īpaši, man liekas, nu, nav īsti zināms, bet Amerikā šis ir viens no tādiem nozīmīgākiem, lielākiem pirkstu spēles un ģitāristu vispār konkursiem. Un parasti mūzikas industrijā, kas specializējās, nu, cilvēki, kas specializējās kaut kādā mūzikas nišā, piemēram, instrumentālā mūzika un tāpat ģitāras mūzika arī kaut vai. Tie cilvēki zinās, kas tas ir pa konkursu. Nu, tā. Nu, šādi panākumi noteikti var kļūt par tādu tramplīnu vai pakāpienu. Absolūti, absolūti. Lielāk, ja, nu, bet, nu, kā es minēju, tas nebūtu, tas, ka tā vieta ir, nu, ka tā trešā vieta, tas ir forši. Bet beigās tā patās tev, atrodoties tur, ir iespēja satikties ar dažādiem mūzikas nu, tirgus speciālistiem, mūziķiem, nu, dažādi cilvēki. Un
Svarīgākais ir vienkārši tas, kāds tu cilvēks esi un kā tu komunicē ar šiem cilvēkiem, kā tu iepazīsties un kā tu šī gadījumā, kā es parādu to, kā es atzīmēju, kur Latvija ir kartē. Daudz durvis jāmāk atvērt, ne? Jā. Ginter, ko iepriecināsiet mūs šorīt? Es šodien gribēju paturpināt mazliet svētku noskaņu Latvijas dzimšanas dienai. Gribēju nospēlēt šodien mazu tādu meditatīvu melodiju putvējiņu. Jā, tāda ļoti rāmās noskaņā. Paldies! Miera mirklis un harmonijas mirklis pirms rīta skrējiena, noteikti. Bet ļoti skaists veids, kā arī sāka dienu, tā kā paldies, ka šorīt bijāt pie mums. Ģitāristi Gintis Smukais. Paldies! Paldies!